Sveiki visiem! Skots paldies, ka skatījāties Giblets glābi dienu, manu pirmo bērnu grāmatu tulkota jūsu valodā. Ja vari man izdarīt pakalpojumu pirms mēs sākam, lūdzu abonē šo pogu, lai es nākotnē varētu izdot vairāk bezmaksas grāmatu un tulkot tās visās pasaules valodās. Tātad skatīsimies, kā Giblets glābi dienu. Reiz bija mazs un pūkains radījums vārdā Giblets. Viņš bija nedaudz oranžs un līdzīgs spēlēm ar lielām, izteiksmīgām ausīm, diviem ļoti gariem, izteiktiem zobiem un visdīvaināk no visa ļoti garu, izteiksmīgu asti. Ar tik garu asti kā viņam, Gibletam dažreiz ir ļoti grūti doties uz vietām. Kad viņš dodas uz pārtikas veikalu, viņš var paņemt sieru vienā veikala pusē, kamēr viņa asta joprojām ir augļu un dārzeņu nodaļā otrā pusē. Kad viņš vēlas turēt savu asti tuvumā, viņš to aptin un uzliek uz galvas nedaudz. Savas astes dēļ Giblets dažreiz nevar tikt līdzi saviem draugiem, kad viņi spēlē ķerenes. Un acīm redzam iemeslu dēļ Giblets nav labākais paslēpējs tiešām. Kādu nakti, kad Gibleta mamma viņu guldīja gultā, viņš teica: "Mamma, man nepatīk, ka man ir tik gara aste. Kāpēc es nevaru būt kā visi citi?" Gibleta mamma noskūpstīja viņu uz vaiga un teica: "Jo tas, kas tev ir dāvana, un tas padara tevi atšķirīgu no visiem pārējiem. Giblet, tu esi īpašs." Giblets nodomāja pie sevis: "Es nejūtos īpašs." Un tad ar astes kustību viņš izslēdza gaismu, neizkāpjot no gultas. Nākamajā rītā visi viņa draugi devās uz mežu, lai apskatītu lielā oklinti, augstāko punktu Gibleta pilsētā. Kad Gibleta draugi skrēja cauri mežam, viņš sekoja viņiem, vijoties starp kokiem. Kad viņš līdz klājumam, viņš sajuta rāviens. Viņš skatījās atpakaļ un redzēja, ka viņa aste ir sapinusies kokiem. Viņš vilka neatkarīgi, cik ļoti viņš centās, viņa aste bija iestrēgusi. Visi Gibleta draugi skatījās pāri lielā oklints malai un meta akmeņus upē zemāk. Pēkšņi, viens no viņiem pēkšņi un negaidīti zaudēja līdzsvaru un tad pēkšņi noslīdēja pa klinti. Par laimi, pusceļā lejup viņa krekls aizķērās pie zara un viņš karājās pie sava krekla virs ātri plūstoša ūdens zemāk. Tajā laikā Giblets beidzot atbrīvoja savu asti no kokiem. Viņš aptina asti ap galvu un devās uz klinti. Giblets redzēja visus savus draugus stāvam pie kraujas malas un jautāja, kas notiek. Viņi iesaucās: Harijs zaudēja līdzsvaru un noslīdēja lejā pa kalnu, ir iesprūdis, nezinām, kā viņu dabūt augšā. Giblets uz mirkli padomāja, tad nolieca galvu, lai domātu vēl intensīvāk. Kad viņa galva noliecās, viņa aste noslīdēja no galvas un karājās tieši blakus Harijam. Giblet, tu esi ģeniāls, viens no viņiem iesaucās. Tava aste. Kāda lieliska ideja, kliedza cits. Un ar to Harijs satvēra Gibleta asti un uzkāpa līdz drošībai. Visi kopā uzgavilēja: Hiplet, Hiplet, Hipblits. No tās dienas Giblets nekad vairs nekaunējās par savu asti. Viņš bija īpašs un varēja darīt kaut ko, ko neviens cits nevarēja. Viņi pat atrada lieliskus jaunus veidus, kā izmantot Gibleta asti izklaidei, piemēram, lecamauklei. Tāpēc atceries, ja tev ir kaut kas atšķirīgs, neesi apkaunots vai kautrīgs. Tu nekad nezini, ka tieši tas, kas tevi padara atšķirīgu, ļaus tev darīt lietas, ko neviens cits nevar. Dažreiz būt atšķirīgam ir vislabāk. Giblet. Beigas.